Latvijā aptuveni 10 000 sieviešu varētu būt paaugstinātā riska grupā jau agrīnā vecumā saslimt ar pārmantotu krūts un olnīcu vēzi. Gan krūts vēzis, gan olnīcu vēzis 80% gadījumu tika atklāts novēlot. Tas ir traģiski, ja sieviete 30-40 gados konstatē trešās stadijas krūts vēzi. Paldies Dievam, ir labi medikamenti un vienā daļā gadījuma izdodās arī šajā trešajā stadijā izārstēt, bet mums jābūt godīgiem visos gadījumos tik veiksmīgi tie rezultāti nav. Jo ātrāk šīs vēža formas tiek atklātas, jo labāks ir ārstēšanas iespējas. Dati rāda, ka 80% gadījumu vēzis tiek atklāts novēloti, jo sākotnējā formā tam nav simptomu. To var saskatīt veicot magnētisko rezonansi. Tur atklāja 10 mm, 7 mm, 5 mm krūts vēžus. Skaidrs, ko nevar ne sajust, ne sataustīt. Rīgas Stradiņa Universitātes onkoloģijas institūts ar sadarbības partneriem uzsācis pilotu projektu pārmantota krūts un olnīcu vēža riska ģenētiskajam skrīningam. Ideja ir pēc iespējas ātrāk sievietēm nodrošināt iespēju nodot siekalu paraugus, no kuriem pēc tam tiks veiktas nepieciešamās analīzes. Ko mēs ar siekalu paraugiem darīsim šeit? Tā tad izdalīsim DNS un veiksim divu biežāko ar krūts un olnīcu vēzi pārmantot krūts un olnīcu vēzi saistītu gēnu BRCA1 un BRCA2 pilnu analīzi. Mērķis ir atrast tās sievietes, kurām ir šīs te pārmantotās mutācijas, kas palielina risku agrīnāk saslimt ar krūts vai olnīcu vēzi. Lai to paveikt, radīt jaunu digitālā platformu, kurā pētījumā iesaistītās personas visas darbības var veikt attālināti, izņemot analīžu nodošanu. Tā ir tīmekļa bazēta sistēma, ko mēs varam atvert no telefona, no planšetes, no datora, kur jebkurš cilvēks, jebkura sieviete šajā gadījumā var iesaistīties, ienākot platformā, aizpildīt aptaujo par sevi, pārrakstīt piekrišanu digitāli un dinamiski, jebkurā brīdī viņu var pārskatīt, uzdot jautājumus vai ir kaut šaubas. Un arī saņemt norādes no pētniekiem, kur tad vērsties uz laboratoriju, uz gulbi laboratoriju, lai veiktu šo testu, un arī saņemt pēc tam pārskatu digitālajā formātā par šīm mutācijām. Pētījuma laikā ģenētiskā testēšana tiek veikta starp veselām Latvijas sievietēm vecumā no 25 līdz 59 gadiem. Viens no mērķiem – iztestēt, vai šādā veidā šādu pieeju iesaistot digitālo platformu, attālinātu paraugu nodošanu savā dzīves vietā, kad nav jābrauc uz Rīgu, kad šis paraugs ir pietiekami stabils, lai viņi varētu konkrētā laika posmā nogādāt laboratorijā. Mēs vēlamies iztestēt šo pieju, vai viņa varētu būt attiecināma uz tā kā arī valsti un uz populāciju. Ja skrīninga rezultāti dos gaidītos rezultātus, tas varēs kalpot par pamatu tālākām sarunām par šādu veidu metodas iekļaušanu valsts apmaksātā skrīninga sarakstā. Ulds Birziņš, Normunds Čirksti, Latvijas televīzija.